Vai pīlā džoga rūkti sādā, kādēļ tu paliki? Viena pati ziemas salā aizmirstā. Yeah! Vēl dziļāk, Sāksim uzreiz ar to jau ar savu muzikālo vai ne pusi. Nu, sākums manai arī, kas deva daudz plusu skaļai. Protams, ka tas bija Daugavpils mūzikas koledžā. Ja? Nu, tur es sāku savas, kā saka, studentu muzikālās gaitas, jau, tur, kā saka, vismaz, kā es vienmēr saku, iemācīja mani tā normāli dziedāt, nu, lai tas šķībums nav, vai ne, jo pēc tam bija tā, kā bija, ja. Tā kā sākos ar Daugavpili, jau, nu, protams, ka tā tieši muzikālā puse beidzās arī te pat Rīgā, muzikas vakarskolā Rīdze, ja. Nu, man kaut kā apnika Daugavpili, sapratu, ka tā par mazu pilsēti, nu, tur kaut kā, nē, nu, par daudz, kā saka, urlu, tad dzīvo. Ka jāiet uz Rīgu, jā, nu tad praktiski uz Rīgas, laikam, ja nemaldos, atnāca, nu, varētu būt kaut kādos, nu, 20, nu, apmēram 20 gados kaut kā, 20-21 kaut kur tā bija, jā. Tā kā reiķini jau pusmūkši ir nodzīvot šeit, pusi kaut kur ir tā, es, kā visi jau varbūt daudzi zini, es nāku no Akmīstas, jā, nu, tad, nu, tas ir, tu vismaz zini, kur ir Akmīsta, pasaka? Kurā, apmēram, reģions, vai kur, kāds tas, nu, tomēr gudris. Labi, nu jā, nu tad praktiski, nu tas ir tās divas skolas, kas arī mani, kā saka, nu es tur tieši biju kā mācījās vokālajā nodaļā, nu tur tā, lai dziedātu Sinto del Torreador. Nu, apmēram tā, ja, nu tad, lai gan visi zina, ka es bišķi dziedu savādāk, bet, nu, es arī varu klasiski, jā. Nesticēties un neticēt ir grūti man Taviem burvīgajiem vārdiem, kas to tevi skan Un tomēr netic un es nevalēts arī kādā vēl Jo visā pasaulē tik viltus un mēģi tā kā dzēj Tas kā Kas man Rīgā patīk? Jā. Rīga patīk. Cilvēki, meitenes, Praktiski jau, nu kā, Rīgā praktiski man ir, nu viss šeit ir, jā. Viss mans radošais un visa mana dzīve, protams, ka ir, jā, nu, pirms vies dzīvot Daugavpilī, tad diez vai kāds zinātu par tādu Sandi Kjopu. Tā kā, nu, viss man patīk, kas šeit ir, jā. Nu, tā Rīga ir tā mana pilsēta un zini, tad ir Akmīsta, jā, tā kā es saku, es mīlu. Rīgu, Akmīsta, Jēkabpili, trīs pilsētas, tā. Nu, tā no sirds, jā. Un studiju laikā tev arī bija tāds nepatikšanas. Nu, tu jau esi skandalos. Nu, tu ne. Pats reklamē un varbūt arī bija studiju laikā. Protams, arī, jā, ka jūs tagad redzat, jā, rekuši to rētu, jā, kas man ir, jā, bet, nu, tas jau praktiski arī, kad tepat, kad Rīgā mācījos vakarskolā Rīdze, to es arī dabūju, tā mums būtu, tā bija tāds, mīlestības zīme, jā, ko man, kā saka, meitene no sirds vienkārši iedeva tā uz mūžu, jā. Nu, ko es pat arī neņemu nost un netaisinu, ka plastiska operācija, lai stāv, lai ir. Nu, kā tu sanāca tā, ka vienkārši es tais ievietēji teicu tā, ka, nu, piedot man viss, mēs beidzam attiecības, es eju prom no tevis, jā. Un tad, kad es gāju pa durvīm ārā, vienkārši, nu, viņi teica, nu, labi, tad čau, un es tā pagriezos, un tāds, Tāds niknis nazis nāca virsū. Nu tā reāli, ne jau tāds, ka tikai tā, bet nu tā. Nu vienkārši, kur trāpīt, nu es labi turēs atceros vēl baigi taekvondo, zin kā trenējos, un tu biji tā reakcijas tā ātri, tā kā, bet nu malā, jā, bet nu tā pat aizgāja šitā te, jā, nu. Nu tā kā, nē, skandalos, tas laika esmu bijis, vienkārši, tenī laikā vēl žurnālisti nebija atklājuši tādu kiopu, jā, par to vienkārši, tāpēc varbūt tas nav, tas laiks nav tik tā atspoguļots, jā, bet es jau visu laiku esmu tāds bijis, jau no bērnības pašas, jā, tā kā vienkārši par to tādī laikā nerakstiet, to nezināja, jā, bet skandālis un skandalos es biju pa saviem pasākumiem un visu, un tie, kas man zināja, tas nekas jau nav mainījies, nav tā, ka 20 gados es biju kaut kad baigi labais un foršais puika, un tagad es esmu vot tagad tikai palcis, nē, tas jau visu laiku iet līdzi. Uz studenta arī ir saņetuvoši jautājums. Jā, protams. Interesanti.
materiāli par tevi. Ir, jā. Tas ir labi, tas ir labi. Un ar vienu no studentiem vaicā, vai tu esi attiecībā? Nē, nē, nē. Bet gribētu. Nu, cik tai studentei gadu? Kā viņi izskatās fotogrāfijams ir? Es varbūt uzreiz viņai varu pateikt, nu tā, jā vai nē, ja? Nu, kāpēc nē, protams, nu, kam te negribās, visiem gribās, arī ezim gribās. Raizams mūsu noslēpums, jūtams atkal šodien būs, turpinājums mums. Kurš ir spēcīgāks? Jūs vai Andris Kiviņš? Gan fiziski, gan vokāli? Protams, ka es. Protams, ka es. Nu, varbūt par fizisko pusi tur vēl var runāt, ja? Bet vismaz garīgi un vokāli, protams, ka es esmu spēcīgāks. Jau, jau. Jūs arī kaut kur klopsiski sūtulstējušies varbūt? Nē, protams, jā, jā, jā. Mēs esam tusējuši, tā varētu teikt. Nu tā, varbūt ne ļoti daudz, bet esam tusējuši kopā, jā. Vienreiz arī atceros, bija tāds gadījums, kad, jā, man liekas, toreiz bija tas Kombu ģinestes kaut kāds pasākums, jā, kur Kombu ģinestes bija uzaicinājusi. Tā kā mani, nu, lai es uzsaisu šovu, protams, jā, nu, toreiz bija atcerot, tāds, visi zina, kas ir Ivo un Mūris, jā, tie džeki tādi draugi mani, jā, kas arī precamies mani pārstāvēja kopā. Un Kiviča arī kaut kādā veidā, es nezinu, kāpēc tu parādījās, nu, kaut kā visi parādījās, lai gan tas bija Kombu ģinestes šovs, jā, un ko pēc tam viņa rakstīja un visiem žēlojas, ka Kievs ir nozadzis viņa šovu, bet, nu, tā, nu, piedod tā gadās. Man patīk čurāt un jūrā burāt, jo, jē! Man patīk! Es nezinu, kas man patīk. Ah, tev patīk, un kas tev patīk? Joprojām jūrā čurāt! Tātad mēs čurājam un burājam, jo mans brālis ir tā. Sālis, kuram kājās ir sālis. Jo, jē, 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 turē! Bet runāja ap to Kiviču, jā, un Kiviču tur arī bija, un viņš kaut ko, nu, sāka murim uzmākties, zin kā. Nu, čūdzu, baigais fašais čoms tu esi, zin kā, davai tev nāc ar mani tusēt, davai es tev iemācīšu tur, cipa, dziedāt pošu, visu, un ņem, Kivičam arī meitene bija līdz savu sievu tām, nu, sievu. Pēdējā, kas no sievām, lai gan es viņus parasti neašķiru, viņas Kivičam kaut kā viņas visas vienādas ir, ja? Nu, vismaz uz manu aci īpaši nevainās, ja? Un tad atceros, kaut ko Kivič tur, nu, es saku, viņš saka, sievai pat ej mājās, man, so, ej, projām, ja? Man Mūris patīk. un es atceros, es kaut ko biju tāds ļoti labā omā, uz krūti bija normāli, jā, jā, un es atceros, ka tu gasi Kivič, nu, piedot manus, jau, pa purnu tūlīt, jau, kā, jau, da Mūrim bāzies virsū, jau, tie mani šovisti, nu, meklē savu šovisti pats, jā. Nu, bet nē, nu, viss jau beidzās paši, jā, nu, viss bija labi, jā, un nē, nu, neko. Bet tā vai tā, un Kivič ir plošs čoms, spēcīgs čoms. Jā, bet Kivič ir labākais smaržnieks šeit Latvijā! Protams, jā, bet vismaz es saku garīgi un vokāli, es taču nesu spēcīgāk. Vai mani atteikti? Sandi! Sandi! Es, mēs mīkos var izsīgāt cieši. Jā, jo galvenais jau ir, ja tu esi garīgi, ja tu var fiziski vārgāks būt vai kā, bet ja tu pirmais pastāju par sevi un garīgi, teiksim, brauc virsū, ja? Tad tas otrs, kaut viņš arī, nu, varbūt kuilis lielāks vai kā, viņš tā vai tā jau sāk baidīties, viņš domā, no ko tu, teiksim, piņems tas mazais, tur, es redzēju, ka mazai tā sprēgā virsū, ja? Bet līdz, ko tu tā sprēgā, ja, nu, viņš jau sāk domāt, nu, ne par velti viņš tā runā, nu, tā, ka kaut kas tur viņā ir, saprotas mazums, kas, ja? Nu, galvenais psiholoģiski cilvēki, kad paņem. Ir arī tāds politisks jautājums, un kāda ir jūsu nostāja par Putinu nepieņemamām darbībām? Nu, teikšu tā, ka, nu, savā ziņā, nu, no vienas puses, teiksim, man it kā tā kā patīk Putins, no otras puses nepatīk, jā, bet, nu, tā kā man ļoti nepatīk spriedelēt, teiksim, par politiku, jā, kā saka, man par to naudu nemaksā. nu, es tomēr varbūt vairāk tomēr negatīvi, tā, nu, vairāk vai mazāk, jā. I found my feel. Un vai pīlāns rokas spēriens pilietot dzīvē? Nu, es tā nesu tīri spēris un kliedzas pīlāns joga! Bet pielietots ir, jā, jā, jā. Tieši tāda tipa teikmando spēriens, nu kā pīlāns jogas spēriens radās tā. Man liekas, pat liekas,
Man liekas, neesmu nevienā televīzijā stāstījis par to. Vismaz man tā liekas. Kad, nu, es saku savā laikā taekwondo gāju, ja? Un tad atceros toreiz, nu, bija tā filmēšana, nu, tai pašai pīlāģogai, vai ne, ja? Un pirms tās filmēšanas jau es kaut kā jau treniņā domāju, ka kas gribētu izveidot, teiksim, tādu pilnīgi tādu tā kā deju šovu, ja, taekwondo, teiksim, visādiem griezieniem un paņēmieniem, teiksim, kaut ko tādu, ja. Nu, tas bija tāds doma man tāda, ja. Nu, pilnīgi, protams, ka tādu deju nekādu neuztaisīju, ja, bet tanī brīdī, kad es to pīlāģogu dziedāju, es uzreiz atcerējos, ka man bija tā doma, ja. Nu, es uzreiz arī, nu, vismaz to vienu momentu, nu, tos griezienus apkārt un tādu, ja, un to spērienu uztaisīju, ja, un sanāk tā, ka, nu, tā mazā varbūt detaļa, ja, nu, redzēt, kāda ir slavena paliks, jo pīlāģogu, teiksim, nu, vecāki cilvēki, labi, viņi tur varbūt, viņiem patīk tā melodija, patīk teksts, viņi tā jau zina, ja, bet vismaz jauniešu vidē vairumā pīlāģoga populāra tikai tāpēc, ka tas spēriens, tas jau tas video, tas jau tas viss aizgāja, ja. Nu, tā kā, tā apmēram radās tas pīlāģogas spēriens, ja, un tas, nu, tā bija tas doma gājiens, ka es teiktu no gāju, ka es gribu, nu, kaut kur tā, kaut kādā dziesmā to visu izdarīt, bet, nu, man pat nevajadzēja nekādu deju iestudēt, es vienu spērienu uztaisīju un viss. Viss ir krūt, kas vēl būtu, ja es būtu deju uztaisījis, es jau to vēl varu izdarīt. Ir kāda arī īpaša ārzem valsts, kurā jūs uztaisījis? Nu jā, Lietuvā, nu tā ir tagad mums jau ārzemes, ja, tā kā Lietuvā, un Lietuvā man ļoti patīk arī uzstāties, jo tur ir tās meitenes ir vēl niknākas un foršākas, latviešu meitenes super, super duper, kā saka, ja, bet, nu, lietuviešu meitenes, kaut arī mums varbūt tā valoda tur tā neiet kopā, ja, bet i to mēs kaut kā parasti nakts laikā saprotamies, jau, ja, mums tur tad jau vairs valoda tur netrauc. Klausās daudz ir? Nu, pietiek, jā, tā kā arī tā pašā Lietuvā, jā, nu, nav baigi daudz bijis, tagad, kad 3-4 reizes esmu bijis, jā, bet ir doma, ka tur arī man arī pīlāģoga ir lietuviski, jau viņa ir praktiski pārtulkota, jā, vienīgais vēl nav ierakstīta, jā, nu, ierakstīta ir latviliski, jā, un tā kā koncertu pietiek, un, jā, ja jūs gribat arī Kjopu redzēt, kā saka, savā pasākumā lūdzu rakstiet zvaniet, domāju, ne tā manas koordinātas nav problēma atrast un saku, būs nikni. Skatieties vienmēr studentu jauniešu televīziju Kiwi, yeah! Jo Kiwi pats par sevi jau, un tas ir nikni un garšīgi. Vienkārši Kiwi televīzija, tas ir nikni un garšīgi. Sandis Kjops, tieši jums!